Mēs rakstām. Ir agrs rīts, pūkstens ir pusseši. Es neesmu aizmirsis vienkārši un tā. Parunāšu par galdnažiem. Ir galdnažs uzsnāts un ir pradīšu kāds papīrs parasts, jā. Redziet, normāli var griezt. Normāli, nu, papīru griezt. Griezt ar tā. Ai, nu, nesmāk. Nu, tā. Tad mēs tajā. Nu, viņš tā. Nu, var nogriezt, var nogriezt papīru. Tas būs skaidrs. Parastīt no šiem. Vai tas ir tas tāds nācis, jā. Šis ir nerušais tērauds un gals alumīgi. Man tāds trīs naži tādi ir. Un esams viņam tāds, ka neko nogriezt nevar. Pilnīgi neko. Ir tik spēku dod, jā, vienalga neko nogriezt. Neko nogriezt. Nu, tepat te uzsatīs mauru, mums āda nepārsatīs. Vispār ir, nu, kārtīgi neasināšu. Un ko mēs mēģināsim uzsināt? Vismaz vietu. Izvēlēsimies pašu cudīgu. Maksā kādreiz 55 kapēkas. Cenu virsu, šis maksā, bet cena nav, šis ir labāks, šis ir labs, smukāks, šis lētāks ir, bet arī nerūsies šis tērauds, un šis, bet šis ir alumīnija gals, duralumīnijas, nu tā, smukāk, nu tā, izrādās, es tāds, tikai skatos, ka tas tomēr ir alumīnijas, izstāsts pēc alumīnija, un tā, mēs, Es izpiedīšu, lai vieglāk parādītu vienkārši. Piņemsim tā, izpiežam. Tā, izpiežam skaisti. Bišķi tikai tā. Te man ir makitas skrūgriezes. Disks, te ir šitas ir disks. Un tāds, nu, magas, ka pāris ir amaksā. Ir kučka. Šis ir 150-nieks. 150 papīrs ir 50-nieks. Es neko neesmu slīpējis, es vienkārši, nu... Tad vienmēr varu uz 150 mm diametra, bet varbūt mazāk var likt. Bet tas īstenībā tā nav liela īpaša nozīme. Nu, vai nu 100-nieku, vai 150-nieku, vai 200-nieku. Nu, tad viss atkarīgs no tā, cik daudz mums jāslīpē. Rakstās kaut kas? Rakstās. Un tā, cik pasismies? Normāli redzēt, jā, normāli. Un tā, galvenais, ka es tagad šo pusi griežās, un tad šitā būs jālaiž, tā. Mēs pamēģināsim paslīpēt, jo tur jau bija smala īstenībā, viņš piespiedīsim. Tur ir diezgan, nu, diezgan daudz, un pamēģināt paslīpēt. Vienkārši izstāsts, vienkārši būtu, vienkārši, nu, tas slīpējums ir tāds perfekts, vienkārši perfekts, nu, jo, ka pie kaut kāda šmiģļa ladīs, tad šmiģļa, tad vienkārši viņš būs tāds nesmuks, nu, nesmuks, viņš ir tāds gluts, tāds noslīpēts, tā kā orģinālā, tas būs orģinālā. Un daudz jāpēc. Tā. Nu jā. Tā. Tā. Viņš atturās.
Un tā, lai tur atrodas. Paliek uz otru pusi. Tā, lai nesanāk, nepareiz. Kaut kur bišķi pa tālu aizlaid. Es līpēju pa tālu. Baigi daudz jāstīpēju snībā. Baigi daudz jāstīpēju. Nu, sasilst mēs arī. Vēl tā forša. Pie šmitļu vārčas nazis. Pākars un palika melns. Viņš baigi sakarst. Es bišķi uzlaidu visu. Esmu kistās, bet māpēc. Nākamreiz mīļinās, ka neizdarīt. Leņķi vajadzētu kaut kāds, nu, 20 grādus. Varbūt pat 30 grādus. Jā, 30 grādus vajag. Varbūt es atmu, varbūt pat 45 grādus vajag taisīt. Tā, iztās, ka vēl vajadzēs no tās puses palaist. Nu, redzi, papīri jau. Tā, papīri. Jau var pārgriezt. Ziet, pārgriezt jau var. Jau var viegli pārgriezt papīri. Tur ir kaut kāds iekšā, bet, nu, nebūt perfektumu dabūt. Vajag uz otru pusi lopišu palaidīsim. Lai tā maliņa te būtu, nu, nebūtu redzama maliņa. Nekas nespīdētu vienkārši. Tā. Rakstās man te kaut kas. Rakstās. Labi, meļi. Vēl. Tā, pareizi tagad laiku. Jā. Tā, maliņa veidojas tāda maz maliņa, kas ieneņem ar galodiņu ieneņem. Tā. Tā. Noņemsim to galodiņu. Parādīsim kā. Tā. Tagad paņemsim tā. Tas nav tas, tad nav ābieļi, pat tas. Ok. Var redzēt kaut ko? Var. Un kaut kādu, bet viņu kaut kādu 30 grādu leņķi. Nebaidies, tur pat pakaļ laist. Viņš uztaisīja cieku paļķšanu.
Tā mēs visu virsmu būtu nopulētu. Pulējās tā virsma arī. Jā, pulējās kaut kas. Nē, nē, nepulējās. Virsma pistās. Nevar tā slīpāt. Gribēju nopulēt virsmu, bet nu, viņš tomēr neslīpēja. Viņš jocīgi. Gribēju, nu tad bišķi šīgs parādījās izslīpēt. Ir nost. Izstāst, ka ir nost. Tā, šito mēs nost. Labi. Paskatīsimies, kas mums tur sanāca. Tā. Paskatīsimies, kas mums tur sanāca. Lupats, ko man ir. Tā ir lupatiņši. Man liek neklāt. Viņš gaisa vairāk patotam. Un paskatīsimies, kā man viņš beigās griežas. Te ir. Ne, vēl varētu. Vēl varētu. Īstenībā, es nezinu, kaut ko, pirms slīpēšanas, nu, astāšu viņš varētu nopulēt. Viņš varētu nopulēt un tad asināt. Bet man nav vispār pulēt, nav tādu. Tā, ok. Tagad ļoti viegli nepagriežos. Tā, ļoti viegli negriežās, ļoti viegli negriežās, diezgan stingri jāgriež. Nu, īstenībā jau bīstam šitādi var nāzi sabojāt šķīvu, sabojāt, es nezinu. Griež ļoti var sabojāt šķīvu. Nu, jā, nesnāk man tā. Jā, viņam vēl vajadzīgi reka tāds, jā, augstos, vajadzēja pirms griešanas, vajadzēja asināšanas, vajadzēja noņemt to tomēr to maliņu. Ņemās. Griezti jau viņš iegriež. Normāls nāzes vispār ir šitāds nāzes, šito nāzes neko izdrīt nevarēs. Es visu neko nevarēs izdrīt. Nu labi, tas bija tests beidzās, varētu redzēt. Īstenībā es iesaku pirms asināšanas šitos nāžus nopulēt pie pulieru un tad asināt. Jo viņi ir, nu tā, un tad viņi būs, vizuāli vēl pievilcīgāk. Bet tā uzsināt ir ļoti viegli.